Klāt adventas laiks, kas piepildīts ar dažādiem Ziemassvētku tematikas pasākumiem, tostarp arī tirdziņiem. Tiem gatavojas ne tikai uzņēmumi un amatnieki, bet arī nevalstiskās organizācijas, kurām suvenīru un dāvanu darināšana pilda vairāk sociālo funkciju. Viena no tādām organizācijām ir Jēkabpils invalīdu biedrība, kas gatavošanos Ziemassvētkiem sākusi jau ļoti laicīgi. Ziemassvētku tematikai veltītas radošās darbnīcas biedrībā notiek jau 3 nedēļas. Sākumā mēs apsveikumus darinājām, apsveikumu kartītes darinājām pašrocīgi, jo katrs grib kaut ko apsveikt Ziemassvētkos. Ja? Svētki nāk un laicīgi mēs to iesākām. Tad tādas ragaviņas, ja? Ļoti labi noder mazbērniem dāvanai, ja? Pārsteigums un skaisti un garšīgi. Tāpat biedrības pārstāvji darina konfekšu pušķus, apglezno sveces, veido adventas vainagus un darina daudz citu dažādu lietu, ar ko priecēt sevi un citus Ziemassvētkos. Rokdarbi Jēkabpils invalīdu biedrībā ir tradicionāla nodarbe ne tikai decembrī, bet visa gada garumā. Pārsvarā darbi tiek darināti pašu priekam un kā dāvanas radiem. Biedriem tas ir veids, kā trenēt pirkstus un veicināt radošo domāšanu. Vienlaikus šajās nodarbībās var satikt domu biedrus. Nevalstiskās organizācijas vadītāja Raisa Kļaviņa teica, ka tieši vientulība ir problēma, ar kuru ļoti bieži saskaras cilvēki ar īpašām vajadzībām. Tādēļ biedrība rūpējas par tādām aktivitātēm, kas dotu iespēju viņiem sanākt kopā un izrunāties. Braucam ciemos uz pansionātu pie mūsu biedriem, ja, kuri pansionātā jau iekārtoti. Ja, pie tiem braucam. Tāpat tepat uz vietas arī sarunas ļoti daudz palīdz daudziem. Ja, tējas, pēc vingrošanas tējas pēcpusdienas tādas, ja, un sarunas, visas problēmas risinam. Ja kādam ir atsevišķa problēma, nāk un runā ar mani, piemēram, ja, atsevišķi. Kliedēt vientulību un rast kopības izjūtu Jēkabpils invalīdu biedrības biedri var arī citās aktivitātēs. Biedrība regulāri organizē ārstniecisko vingrošanu un dažādas ekskursijas, tāpat biedri apmeklē lekcijas un piedalās nevalstisko organizāciju sanāksmēs. Sandra Baigļkalne, Kaspars Daņaļevičs, Vidusdaugavas televīzija.